Sveiki un sveiks! Šis būs tāds mazliet citādāks meditāciju podkāsts. Vairāk tiem, kuriem ir savu mērķi un savu biznesu saistībā ar Instagram vai sociālajiem tīkliem. Un es tev aicināšu šovakar gan pierakstīt. Tās ir tādas afirmācijas, bet šeit vairāk skatīsimies uz tām sajūtām, kas mums iekšā rodās, kad mēs dzirdam šos vārdus un kad mums viņi ir jāpasaka sev skaļi. Šis ir kas tāds, ko es trenēju priekš sevis. Tāpēc tā ir arī daļa, lai paliktu vienkārši priekš manis, bet es zinu, ka tas, ko es daru, noteikti rezonē un kādam tur ārā vai otrā galā, kurš šobrīd tu klausies uz austiņām, ir arī ļoti noderīgi. Nu ko, iekārtojies forši un ērti, un kā es teicu, šis var būt atkārtot skaļi, vislabāk tā, lai tu dzirdi, ja tu gribi ļoti efektīvi atkārtot to savas acīs skatoties spogulī, un vari pēc tam arī pierakstīt klādē. Iedomājies to, kur tu šobrīd dzīvē esi, ar savu biznesu, ar savu lietu, ko tu dari Instagramā, ar savu lietu, ko tu dari citos sociālajos mēdījos, vai varbūt, ja tev ir savs bizness, kas nav varbūt tik sociālo mēdīju vidē populārs, tad iedomājies savus klientus, savu darba vietu un to, kā tu tur jūties, kāda tu tur esi. Un kādas tev emocijas rodās, ja es pasaku, un tev ir jāatkārto aiz manis vārdus. Es esmu ļoti populāra. Sajūti jebkuras emocijas. Es esmu ļoti populāra. Es esmu ļoti labi atpazīstama. Cilvēku uz ielas man atpazīsta. Manu produktu pakalpojumu cilvēki zina. Viņi par to runā. Es esmu superzvaigzne. Mani atpazīst jebkur, kur es eju. Man ir vairāk kā, un ieliec to skaitli, tie var būt 10,000, 100,000 sekotāji. Man ir 10,000, man ir vairāk kā 10,000 sekotāji, man ir vairāk kā 20,000, 30, 100,000 sekotāji, miljons. Vienu izvēlies un sajūti savu ķermeni. Sažņaudzas, izplešās, bailes, prieks, kas tev notiek. Man ir vairāk nekā tik un tik klientu. Man ir vairāk kā 100 klientu, man ir vairāk kā 200 klientu, man ir vairāk kā 1000 klientu, man ir vairāk kā, un ieliec savu skaitli. Tavs bizness, tavs skaitli, tavs vēlmes. Ieliec un sajūti sevi. Mani klienti mīl mani, viņi dievina mani, un tagad tiešām iedomājies to, ja tu īpaši kaut ko pasniedz, ja tu esi coachs, iedomājies cilvēki tevi dievina. Viņi ir nenormāli pateicīgi par to, ko tu dari. Viņi grib tev nobučot kājas par to, cik tu esi fantastisks un kā tu esi izmainījis viņu dzīves. Kā tu par to jūties? Iekāp kārtīgi tajās kurpēs. Sajūti jebkuru nērtumu, kaunu sevī, kur tu varbūt negribi pieņemt. Man klienti dievina manu produktu. Tieši tāpat, kā mēs tikko iedomājamies par šo pakalpojumu, viņi dievina manu produktu. Viņi to lieto katru dienu, viņiem tas ir labākais produkts. Viņi ar viņu pieceļās, ar viņu iet gulēt, viņi kaifo no viņa. Un tad, kad viņi satiek tevi, kā produktu radītāju, viņi vienkārši tevi arī, es tevi vienkārši dievinu. Kā tu par to jūties? Cik ļoti tu vari to pieņemt? Dažiem cilvēkiem skauž tas, ko tu dari.
Ir cilvēki, kas tevi aprunā par to, ko tu dari. Kā tu par tevi jūties? Kur tu sajūti, kur savalkas? Kur gribas, nē, šis nav skaisti, es šo nepieņemu. Nē. Jautājums nav ar pieņem vai nepieņem. Jautājums ir, kā tu par šo jūties? Ķermenī. Nevis galvā, nevis prātā, ķermenī. Tev tikko atnāca vēstule, kad ienīst to tavu pakalpojumu vai tavu preci. Cilvēks, kas pat nav iegādājies to, bet viņam vienkārši nepatīk. Iedomājies to lasot, ko tu jūti. Tev uz ielas kāds pasaka, tu man besī, man besī tos TikToks, man besī tos Instagrams. Cik tu vari izlikties par šausmīgi gudru vai šausmīgi krutu. Kā tu par to jūties? Vai tu pāji tam cilvēkam garām ar augstu paceltu galvu, vai tu piestāji, uzklausi? Kas tevī savalkas, kas tevī atplašas? Vai aiz tā man vienalga, man tas neuztrauc, kas tur ir iekšā dziļāk? Neejam pa virspusi, ejam pa dziļumu. Vai tev gribas attaisnoties, vai tev gribās mierināt šo cilvēku, vai tev gribās kaut kādā veidā izdarīt tā, lai tu viņam patīc? Es pieņemu to visu sevī. Precīzi. Tā kā tas notiek. Ko es jūtu? Kas notiek manī? Ir diena, kad es gribu padoties, jo man vienkārši zēbē viss. Es paskatos uz to, ko es daru, es ieskatos spogulī, un man liekas, viss šim nav nekāda jēga. Manam biznesam, tam, ko es daru, nav jēga nekam. Ko es sev saku? Kā es sev paceļu augšā no šīs bedres? Vai es sev atļauju izraudāties? Vai es ceļu sev augšā, vai es situ sev un saku, nē, nedrīkst padoties, ejam. Vai es ļauju, labi, paraudu dienu, bet rītdienā kā ceļamies daram? Cik daudz sev ļauju būt sev ar savām emocijām, būt patiesai pret sevi. Visā tajā, kas notiek manā biznesā, visā tajā, kas notiek manā dzīvē. Kur es sev šobrīd ļoti ticu? Kāda ir tā mana vīzija? Kas man izdosies? Šodien, rīt, parīt, uz ko es strādāju? Kas tas ir? Pasaka savu vīziju šodien skaļi. Vislabāk sev skatoties acīs spogulī. Mana vīzija ir, es eju uz. Es gribu, lai katra sieviete uz ielas var dejot pie savas mīļākās mūzikas un justies fantastiski savā ķermenī ar lielāko smaidu uz sejas. Brīva, pārliecināta, garšīga, fifīga, kaifīga par sevi. Tā ir mana vīzija. Tādas es mūs redzu. Kāda ir tavējā? Ko tu nes šajā pasaulē?
Šobrīd apskauj sevi, iedod savu lielu apskāvienu. Šī ir meditācija, jeb tāds, kā jūs redzējāt, rakstīt šeit var raudāt, šeit var priecāties. Šo var katru dienu atkārtot. Un es tev aicinu, atrakst man, kā tev gāja, kas ir tava vīzija, ko tu sajūti, ko tu sadzirdēji. Es noteikti tev gaidu uz jaunā gada next level izaicinājumu, jo tas ir tas, ko mēs attīstīsim, jo tieši tur mēs attīstīsim to, ko es teicu. Katra no jums fifīga, brīva, kaifīga, uz ielas dejot pēc savas mīļākās mūzikas, saskatās ar kādu citu, piemiedz ar acu, un viņi zina, es dzīvoju pasaulē, kurā ir tik fantastiskas sievietes, un vīrieši arī, bet vairāk par sievietēm šoreiz. Un kur es pastos uz tevi un zinu, tava vīzija ir, wow, es tevi atbalstu. Tu esi kaifīga, wow, es vienkārši tevi aprīnoju. Un tas ir no sirds, tas ir patiesi. Un tur, kur es redzu, ka tu man notrigero, kur man, es sajūtu, ka man skauž, es skatos, cik labi tev iet, un es pieņemu savu skaudību, un es jebkurā gadījumā varu priecāties par tevi. Un es tikšu galā ar savu skaudību. Un es pat tev varbūt izstāstīšu, ka man mazliet skauž. Un es zinu, ka tu man sapratīsi. Es varu būt atklāta ar sevi un ar tevi. Tas laiks ir pienācis. Nevar sagaidīt. Lai jums visiem fantastiski diena. Droši šo pildat, pielietojiet, un es ļoti gaidīšu jūs atsauksmes, ļoti gaidīšu tas, kas ar jums notika šī te uzdevuma laikā, šīs te afirmācija meditācijas laikā, un tiekamies. Jūs esat fantastiski. Mua!